Re, viss ēters ir te! Rit pēdējā diena pirms Lielbritānijas karalienes Elizabetes otrās bērē un atlikušas pēdējās stundas, kad plašākai sabiedrībai ir iespēja klātienē atvadīties no karalienes Westminsteras zālē. Tikmēr pilsētā jau ir ieradušies daudzu pasaules valstu vadītāji, arī ASV prezidents Joe Bidens, kam vakarā būs pieņemšana pie jaunā karaļa Čārlza III. Un Londonā pat labāk atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Olofs Peršavits. Esam sazinājušies tiešādē. Sveiki! Ina, Rit, tātad pēdējās stundas, kad cilvēki var klātienē atvadīties no karalienes. Cik liela interese ir šobrīd? Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji, interese ir milzīga. Un tiešām rit pēdējās stundas, kad tiem cilvēkiem, kuri vēl pagūši iestāties šajā vairākus kilometrus garajā rindā, varētu būt cerības aplūkot karalienes Elizabetes otrās šķirstu klātienē un atvadīties no viņas. Un arī mēs no rīta aizbraucām uz šīs garās rindas sākuma punktu, kas ir Londonas dienvidu austrumu parkā, un kur cilvēki tiešām teciņiem vien skrēja, lai varētu vēl iestāties šajā rindā, kura tika organizēta tādā čūskas veidā, tādos celiņos, kas norobežoti ar metāla žogiem, lai viss būtu organizēts un kārtīgs, un cilvēki tiešām ļoti, ļoti steidzās, lai vēl pagūtu iestāties rindas galā, tāpēc, ka tad jau ziņoja, ka atlikušas 14 stundas, un principā lūdzu cilvēks vairs to nedarīt, lai nebūtu vilšanās nonākot līdz Westminsterai, jo saprotot, ka tomēr nevarēs tikt iekšā, jo līdz pulksteni pusseptiņiem rītā vēl šī iespēja ir, bet tad jau slēgs un karalienes šķirstu gatavos bērnu ceremonijai Westminsteras abatijā un tika izdalīts šāds aprocīts. Arī mēs pie tādām tikām filmējot cilvēkus, lai zinātu, kuri dodas uz šo vietu. Un mēs arī rindā aprunājāmies ar vairākiem cilvēkiem, kas bija iestājušies, un viņu stāsts arī bija tiešām ļoti interesanti un uzklausīšanas, garāks uzklausīšanas pat vērti. Tur bija kāds vīrs, kurš ir dzimis dienā, kad karaliene kronēja, un kāda sieviete, kuras tēvs ir cieši strādājis kopā ar princesi Diānu, un mēs varētu paskatīties. She was formally crowned on June 2, 1953. Elizabeti formāli kronēja 1953. Gada 2. Jūnijā, dienā, kad es piedzimu. Mans brālis, kurš ir 5 gadus vecāks un bija mājās kopā ar vecmāmiņu, varēja noskatīties kronēšanu melnbaltajā televīzijā. Tas ir tas, ko viņš vienmēr atcerējās, un ar šiem stāstiem es uzaugu. Anglijas karaliene man allaž ir bijusi īpaša ne tikai šī iemesla dēļ, bet arī tādēļ, ka viņa kara laikā bija armijas formā. Un nākotnes monarham ir ļoti svarīgi parādīt, ka ir kopā ar cilvēkiem. Kad man bija 5 gadi, es stāvēju rindā, lai karalienei pasniegtu ziedus, bet viņa pārgāja otrā ielas pusē, un man tomēr neizdevās viņai tos pasniegt. Mans tēvs bija princeses Diānas padomnieks labdarības jautājumos, un daudz ceļoja pa pasauli kopā ar viņu. Mums ir daudz brīnišķīga atmiņa par karalisko ģimeni, par to, ko viņi ir darījuši gadu gaitā, un šī ir pati filantropiskākā karaliskā ģimene, kāda mums ir bijusi. Jā, ceru redzēt. Būs kādas 15 stundas jāgaida, bet tas ir pēdējais, ko vēl varu izdarīt. Es atbraucu no Birminghamas. Ļoti agri cēlos, 5 no rīta, bet šis ir ļoti īpašs brīdis. Jā, tāds lūk atmiņas un emocijas Londonā, bet Ina, kas zināms ir par līderu ierašanos vai jau ir notikušas kādas savstarpējās tikšanās? Jā, Laura, Londona gada ierodamies 500 valstu vadītāju, augstāko amatpersonu, citu karalisko ģimeņu pārstāvu. Tātad tiešām šis būs, var teikt, tāds milzīgs arī samits, ja tā varētu to sacīt. Tās būs vienlaikus atvadīšanās no karalienes, bet arī savstarpēji iespēja satikties. Un šovakar pulksten sešos vakarā šeit pēc vietējā laika būs īpaša pieņemšana pie jaunā karaļa Čārlza III. Tātad līderiem būs iespēja gan izteikt viņam līdzjūtību, gan satikties pašiem, un es pavisam iesgribētu sacīt, ka šeit ir arī pilnīgi skaidri novilkta tāda politiskā līnija. Karaļnāms ir parādījis savu attieksmi pret procesiem pasaulē, jo ir valstu vadītāji, kuri nav aicināti, un neaicināto vidū ir Putins, Lukašenko, Mjanmas vadītājs, Sīrijas, Venecijālas valdība, kā arī nav neviena no Afganistānas, jo Afganistānā, kā mēs zinām, ir talība režīms, un tas ir ekstrēmistisks, un tur nav šobrīd ko uzaicināt. Ir arī vadītāji, par kuriem ir diskusijas, piemēram, ir aicināts Ķīnas prezidents, viņš nebūs, viņš ir savā vietā nozīmē
iezīmēs premjerministru un ir arī par Saudu Arābijas princi diskusijas, vai viņu vajadzēja šeit aicināt. Tātad būs vēl daudz sarunu pēc šīm bērēm politiski izvērtējumi, bet katrā ziņā šovakar 6:00 tātad līderi satiksies pie karaļa Čārza III un tur būs arī Latvijas prezidents Egils Levits. Un par to vairāk arī panorāmā. Laura? Ja, paldies.